dedināsim mūsu Eiropas parlamenta deputāti vienkārši burvīgu, odiozo taņu. Mēģināsim piešķilt. Ar pirmo reizi nekā. Mēs ļoti mīlam Tatjanu, un tāpēc mēs viņu nekā nesanācam. Mēs izstājām viņu. Viņa mums nav daudz. Mums kā nepīpētājiem. O, aizgājām. Un tagad šis jaukais, mīļais, dārgais atbrīvotāju simbols. O, cik burvīgi viņš deg. Prieks skatīties. Burvīgi. Arī, ka mums aiziet lentīgs. Aiziet, viņš vienkārši burvīgi kā deg vienkārši. Un tā būs ar visiem atbrīvotājiem, kas iestāties ar manu tautu. Visi deg vien ēlis liesmā, draugi. Šeit jāatceras vienu lietu, puiši, ka šeit ir Latvija, un saimnieks šeit esmu. Degiet, draugi. Laiks posties mājās. Degiet, mani draugi. Tas ir skaisti. Pavasaras sezona sākusies, grillēšanas laiks. Mēs labprāt jūs pagrillējam Kolorādo. Burvīgi. Vai ne?